Re, viss ēters ir te! Nākamgad tepat pie mums Latvijā norisināsies Eiropas eksperimentālo zinātņu olimpiādi. Pulcējot skolēnu komandas vecumā no 15 līdz 17 gadiem no visas Eiropas. Rīgas Stradiņa universitāte aicina Latvijas skolēnus pieteikties olimpiādas atlasē. Kā noris Eiropas eksperimentālo zinātņu olimpiāde un kādu ieguldījumu tālākā karjeras attīstībā tā jau ir sniegusi tiem, kuri savulaik tajā iegūši godalgotas vietas? Pastāstīs Uldis Birziņš. Ik gadu kādā no Eiropas valstīm risinās Eiropas eksperimentālo zinātņu olimpiādi. Tajā piedalās skolēni vecumā no 15 līdz 17 gadiem kopumā no aptuveni 20 valstīm. Katra valsts veido skolēnu komandas, kurās ir trīs dalībnieki – ķīmiķis, fiziķis un biologs. Atšķirībā no citām klasiskajām olimpiādēm šeit liels uzsvars ir tieši uz praktisko darbošanos, kur jauniešiem ne tikai jārisina teorētiskie uzdevumi, bet arī jāveic eksperimenti, jāveido kāda iekārta vai jātestē kā dzīvi paraugi. Tēmas, kas parasti komandām jārisina, katru gadu ir atšķirīgas. Parasti tās veltītas valstī, kas organizē olimpiādi. Vienā no iepriekšējo gadu uzdevumiem, ko veidoja Ungārijas organizatoru, uzdevums bija par medu. Un šajā uzdevumā fiziķiem bija jānosaka medus fizikālās īpašības, blīvums un dažādas citas īpašības. Ķīmiķim savukārt bija jānosaka antioksidanti, cukuri. Un biologa uzdevums bija saistīts ar bitēm un bioloģiskajiem procesiem. 2013. Gadā olimpiādē piedalījās Antra Gaile. Toreiz tēma bijusi saistīta ar saules baterijām. Viņas komanda iegūta trešo vietu. Šobrīd Antra savas doktora disertācijas ietvaros veids pētījums Eiropas kodolpētniecības centrā Šveicē. Man šī bija ļoti interesanta un ļoti vienreizēja iespēja, jo tā bija 9. klase. Un tā bija tāda mana pirmā pieredze ar starptautiskām lietām organizācijām. Esot tur un iegūstot to pieredzi, vēlāk man bija mazliet lielāka interese, kā būtu internacionāli kaut kur iesaistīties, varbūt aizbraukt uz kādu citu vietu, pastrādāt vai iegūt to pieredzi, redzēt citus zinātniekus no citām valstīm. 2018. un 2019. Gada olimpiādē piedalījās Rolands Lopatko, kurš šobrīd studē Kembridžas universitātē Lielbritānijā. Pirmajā reizē ar komandu iegūši sudraba medaļu, otrajā zelta. Viņš uzskata, ka olimpiāda bijusi ļoti nozīmīga viņa tālākajā karjeras attīstībā. Šī olimpiāda ļoti labi parāda, kāda veida prasmes būs vajadzīgas, veicot kaut kādu zinātnisku darbu, un kāds tas darbs vispār ir, attiecīgi, vai man tas patīk vai nē. Un tā kā es personīgi sapratu, ka man tas patīk, tad tā olimpiāda bija ļoti svarīga manā izvēlē vēlāk arī studēt kaut ko saistīt ar fiziku. Ja skolēns tēmē uz tādām starptautiskā līmeņa atzītām universitātēm, tad bieži vien ar to vien, ka tu esi labi pabeidzis vidusskolu, nepietiek. Universitātes grib redzēt, kā vēl tu esi interesējies par šīm tēmām, par fiziku. Un šāda veida olimpiādas ir izcils veids, kā parādīt universitātēm, ka jā, es esmu mācījies papildus skolas laikā, jā, man ir pieredze kaut ko šādu darot, tā ka pilnīgi noteikti tas palīdzēja. 2023. Gadā Eiropas eksperimentālo zinātņu olimpiādu notiks Latvijā, Rīgas Stradiņa universitātē. Latvija kā 23. Gada organizētāja valsts varēs piedalīties olimpiādē ar četrām komandām ierasto divu vietā. Līdz 3. decembrim Rīgas Stradiņa universitāte aicina 8. līdz 11. klašu skolēnus pieteikties olimpiādas valsts atlases pirmajai kārtai. Tajā tiks testētas teorētiskās zināšanas. Labākie pēc tam sacentīsies vēl vienā kārtā, pēc kā tiks noteikti 12 izcilākie, kuriem universitāte palīdzēs sagatavoties starptautiskajai olimpiādei. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.